Re, viss ēters ir te! Valstī ieviestie ierobežojumi ir devuši zināmu efektu, un pacientu pieplūduma temps slimnīcās samazinās. Vakar Latvijas slimnīcās ārstējās 967 ar koronavīrusu sasirgušiem. Kā tiek plānota turpmākā Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas darbība un kā tiek atjaunota plānveida pakalpojumu pieejamība? Par to šorīt plašāk mēs izvaicāsim slimnīcas valdes priekšsēdētāju Imantu Paeglītu. Labrīt! Labrīt! Sāksim ar to, par to aktuālo situāciju Austrumu slimnīcā. Kāda tāpat laban ir ar COVID-19 pacientiem slimnīcā? Cik daudz ir un cik daudziem no tiem ir arī smaga slimības gaita? Jā, jūs jau pareizi pieminējāt, kad situācija nedaudz uzlabojās, un mēs tiešām ar cerībām raugāmies, un kad tas arī turpināsies, ka tā nav tikai tāda īslaicīga parādība. Nu jā, tanī lielākajā pīķī Austrumu slimnīcā kopā bija vairāk kā 400 COVID pacienti, tad šobrīd šis pacientu skaits ir aptuveni 250, un 40 no tiem ir ar smagu slimības gaitu, un šie te pacienti atrodas intensīvās terapijas palātās. Tātad 250 kopumā un apmēram 40, bet vai ir tā, ka šobrīd, piemēram, ar šīm smagajām komplikācijām nonāk jau slimnīcā, nevis teiksim, pēc kāda laika, kad jau ir bijis slimnīcā, vai šādi gadījumi arī arvien vairāk kļūst? Protams, vēl joprojām daudz tādu gadījumu, jā, kad faktiski slimnīcā jau nonāk ļoti smagu slimības gaita. Ne tikai tā, ka slimības gaita pasliktinās slimnīcā, bet tiek pacienti jau atvesti jau uz slimnīcu ar smago slimības gaitu. Vai tiek apkopot informācija, kāda ir iemesla? Cilvēks pats vilcinājies, kāds no mediķiem nav ieteicis pārāk ātri doties uz slimnīcu? Nu, šī droši vien, ka vēl būs veselas izpētes un analīzes vērtā situācija pētīt, kā tad tur īsti ir bijis, kas kurā brīdī, kādā stāvoklī nonāca slimnīcā. Jo faktiski šobrīd, teikšu godīgi, tam īsti nav laika, lai to visu pētītu. Mēs visu joprojām maksimāli daudz resursu un spēku virzām tam, uz to, lai nodrošinātu vajadzīgo palīdzību pacientiem. 250 COVID pacientu, 40 ar smagu slimības gaitu. Vai jums ir arī informācija par to, kāda ir vakcinēto un nevakcinēto pacientu attiecība? Domāju, ka attiecība neko neatšķirās no tās, kas ir attiecība visā valstī kopumā. Tad aptuveni 75% no tiem, kas nonāk slimnīcā, ir nevakcinēti joprojām. Jūs minējāt, ka smagākajā brīdī bija apmēram 400 pacientu vienlaikus. Slimnīcā šobrīd šis skaitlis tiešām ir samazinājies līdz 250. Kā ir ar gultsvietu skaita, tātad šiem COVID pacientiem intensīvajai terapijai? Vai tas šobrīd tiek samazināts un cik vispār iespējas slimnīcai tā operatīvi reaģēt, mainīt šo gultu skaitu pielāgot? Jā, protams, mēs arī ļoti gan piesardzīgi, bet tomēr mēģinām arī samazināt vajadzīgo gultu skaitu COVID pacientiem. Lielākajā pīķī mums bija vairāk kā 400 gultas, šobrīd ir vairāk kā 500 gultas, un šobrīd mums ir 400, ja nemaldos, 20 šīs COVID pacientiem atvēlētās gultas, un pēdējās nedēļas laikā, pēdējo divu nedēļu laikā faktiski gultas skaits sev samazināts par 100 gultām, un arī šonadēļ vēl uzmanīgi skatīsimies, kā situācija attīstās, un ja būs tāda iespēja, mēs arī šīs te COVID gultas samazināsim, un tas, ko mēs darām, mēs faktiski pārvēršam šīs te gults un pārvietojam atpakaļ personālu uz terapijas nodaļām, uz ķirurģijas nodaļām. Mums, piemēram, ir izdevies šobrīd gan stacionārā Gaiļazars atvērt iepriekš slēgto gastroenteroloģijas nodaļu. Ir izdevies arī Biķenieku slimnīcā atvērt ķirurģijas nodaļu šonedēļ, un arī stacionārā infektoloģijas centrs arī atvērt atpakaļ iepriekš slēgto aknu slimības nodaļu. Tātad mēs pamazām mēģinām iet atkal normālā dzīvē. Par pakalpojumu atjaunošanu mazliet plašāk pēc mirklīša. Vēl vispirms gribējām jautāt par to, ka slimnīcā ir izveidota īpaša darba grupa, kas jau daudz detalizētāk pēta pacientu nāves gadījumus. Kādēļ šāda darba grupa ir izveidota, vai ir jau kāda arī pirmie secinājumi, ar ko var dalīties? Nu, šī darba grupa ir faktiski sākusi darbu šonadēļ. Viņa šonadēļ ar rīkojumu apstiprināta. Nu, tieši tāpēc, kad ir dažādas priedalējumi par to, kā tad ir Latvijā situācija salīdzināta ar citām valstīm, tieši tāpēc mēs šādu darba grupu izveidojam, kas, protams, prasīs laiku vēl, lai izvērtētu visus šos nāves gadījumus, bet mēs gribam saprast, cik tieši Austrumu slimnīca bijusi efektīva vai neefektīva visās ārstēšanas metožu pielietošanā. Un tāda primāra sākotnējā informācija liecina, ka tas
mirstības rādītājs slimnīcā, kas tieši ir ar primāru diagnozi bijuši COVID pacienti, šis rādītājs neko daudz neatšķirās no tās, kas ir no šiem rādītājiem, kas ir citās pasaules valstīs. Tātad rādītājs ir augsts, gandrīz 15% no tiem pacientiem, kas nonāk slimnīcā, diemžēl mirst. Šis rādītājs vēl augstāks ir intensīvās terapijas nodaļās, tur ir ap 50%, tad ir katrs otrais, diemžēl. Aiziet no šīs dzīves saslimušais ar Covid. Bet, ja mēs salīdzinām Austrum slimnīcu pēc citām slimnīcām, arī Eiropā un pasaulē, šis rādītājs ne ar ko neatšķiras. Austrum slimnīcā rādītājs neatšķiras, un jūs sakat tajā gadījumā, kad cilvēks ar primāro diagnozi ir ienācis kā ar Covid, vai šo statistiku uz augšu ceļ tas tie gadījumi, kad Covid ir kā sekundārā diagnoze, kad cilvēks ir nonācis ar citu saslimšanu un tad ir arī izrādījies, ka vēl viņam ir Covid. Nē, nu skatu, ir jautājums, kā mēs raugāmies uz šo te statistiku un bieži vien tiek pēdējā laikā salīdzināts šis te mirstības rādītājs uz miljonus iedzīvotāju. Skaidrs, ka tad, kad saslimstība iet augšā, šis rādītājs arī palielinās, un tas liecina droši vien par visu kopumu, bet es tiešām negribētu spriest par šiem vispārējiem rādītājiem, bet vairāk raudzīties uz to, kas notiek slimnīcā. Imunizācijas valsts padomes vadītāja Zavacka izteikusies medijiem intervijā, ka prātam neaptverams ir viltoto vakcinācijas sertifikātu skaits. Vai Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā mediķiem arī ir līdzīgs pārdoms, ka tas skaits ir milzīgi liels? Es nevarētu apgalvot, ka tas skaits ir milzīgi liels, bet mums ir bijuši vairāk gadījumi. Mēs pat esam nosūtījuši, manuprāt, trīs gadījumus valsts policijai, kur mums tiešām šķiet, ka nu, šis konkrētā situācija bija aizdomīgs. Aizdomīgi tas, ka šis antivielu līmenis ir bijis nulle, ja, un pacients apgalvo, kad viņš ir bijis vakcinēts. Šādi gadījumi ir bijuši, un mēs visu informāciju esam nodevuši valsts policijai. COVID-19 gultas skaits tātad tiek mazināts šobrīd slimnīcā, noteikti šī situācija tāpat ir ļoti piesardzīga, jo tā situācija visā valstī, protams, ir trausla. Kā tad ir ar tiem pakalpojumiem šobrīd slimnīcā, kas ir pieejams un kas šobrīd varbūt nav vēl pieejams? Un kā cilvēki tiek apziņot, jo noteikti, ka daudziem, kam bija iepriekš ieplānotas kādas manipulācijas, tad viņi saņēma ziņu, ka tās netiks veiktas un kā tagad tā rinda izlīdzinās? Jāsaka tā, ka tādā masveidā mēs vēl projām neesam atjaunojušos te plānojot pakalpojumus, bet tiešām mēģinām to darīt ļoti pakāpeniski un ļoti pakāpeniski arī mēģinām atjaunot dienas stacionāru pakalpojumus, kur vien tas ir iespējams. Un, kā jau es teicu, ir palielināts terapijas gultu skaits Gaiļezerā, ir palielināts ķirurģijas gultu skaits Biķenieka slimnīcā. Nu, šī tā pirmā nedēļa, ka mēs tā kā sākam pamazām atjaunot šos pakalpojumus. Un, protams, kad jā, pacients būs bijis pirms tam gaidījis šo te plānojot palīdzību un viņi bijis atcelt, mēs, protams, sazināsimies ar pacientu personīgi un informēsim par to, kad viņš var doties. Tas notiek telefoniski, visticamākiem. Jā, protams, jā. Kā ir ar personālu, jo, protams, ka skaidrs saspringts laiks jau vairāk kā pusotru gadu personālam. Ja? Kā personāli šobrīd tiek galā nu, šajā piesardzīgajā, nu, tā ir liela mediķa noslaudzis arī iepriekš, tik aicināts jaunos mediķus no citām ārstniecības iestādēm, teiksim, nākt palīgā. Kāda ir situācija? Nu, kopumā situācija projām ir diezgan sarežģīta, un, protams, kad mediķa personāls, ne tikai mediķa, bet arī tehniskais personāls vispārēji ir pēdējo gadu faktiski strādājuši tādu paaugstinātas slodas režīmā un bieži vien uz spēku izsīkuma robežas. Nu, šobrīd tiešām cerīgi raugāmies uz to, ka saslimstības rādītāji mazinās un arī pacientu skaits, kas nonāk slimnīcā, paliek mazāks. Bet skaidrs, ka personālam tātad nebūs jāārstē vai Covid pacienti, bet būs cita profila pacienti, kas droši vien neko nepaliks un tuvākā laikā nonāks slimnīcā. Tā kā, nu, arī uz priekšu, diemžēl, nav tādu pazīme, ka kad mēs slimnīcā mūsu darbinieki, mediķi, ārsti, māsu, sanitāri varēs atpūsties. Starp citu, no 15. novembra tātad stājas spēkā šie jaunie noteikumi, kas virknē profesiju prasa obligātu Covid sertifikātu. Kāda ir situācija ar personālu slimnīcā? Cik daudziem varbūt nav šī sertifikāta un līdz ar to viņi nevar turpināt darbu? Kopumā mēs esam, nevar teikt, pārtraukuši darba attiecības, bet atstādinājuši no amata pienākumu veikšanas
25 darbiniekus, kas nu, šķiet daudz, bet uz protams, uz Austrumu slimnīcas kopējā darbinieku skaita tas nav liels rādītājs. Bet ir ārsti māsas? Gan, arī ir, diemžēl, arī daži ārsti, bet lielākoties, protams, ka tie ir gan tehniskais personāls, gan māsu palīgi, gan diemžēl, arī māsas. Vēl astoņi ir tādi, kas šobrīd ir uz slimības lapas, ilgstoši slimo, bet par kuriem mums ir zināma informācija, ka viņi nav vakcinēti. Tad viņi atgriezīsies darbā un mums, diemžēl, nāksies viņus atstādināt. Tātad 25 atstādināti, 8 pat labi no slimības lapas. Kāds kopskaits darbinieku skaitam slimnīcā? 4700. Vai to var just, ka tomēr... Tas nav liels, protams, liela daļa no kopējā darbinieku skaita, bet vai to trūkumu var izjust? Nu, protams, jebkurš ārsts, jebkura māsa, kas diemžēl izkrīt no tiek atstādināt no šo darba pienākumu veikšanas, tas ir papildus atkal stress un lielāks slodzi pārējiem, un skaidrs, ka šo cilvēku atstādināto cilvēku vietā jāmeklē citi un te jūs pieminējāt, mums tiešām ir bijusi liela atsaucība gan no brīvprātīgajiem, gan no studentiem, gan arī no privātām ārstniecības iestādēm, kas bija gatavs nākt palīgā. Nu, jāsaka, tā situācija tanī brīdī, kad šie privātie bija gatavi nākt palīgā, uzlabojās ja, un nebija nepieciešams tik daudz. Cik tāda apmēram bija? Kopumā, manuprāt, mēs tādas pagājušā darba attiecības nodibinājām ar... sešiem cilvēkiem, tur bija gan māsas, gan ārsti. Ļoti veiksmīgi mums izdevās uzsākt darba attiecības, pagājušā darba attiecības ar diviem anesteziologiem, ja, kas ir nu, tāds viens no lielākajiem trūkumiem, ne tikai Austrumu slimnīcā, bet visā valstī kopumā. Šajā nedēļas nogalē pirmā adventa. Visi noteikti gaida Ziemassvētkus ar cerību, ka tie būs gaiši, klusi un mierīgi, bet nu, šobrīd visticamāk grūti pateikt, kādi tie īsti būs, bet... Rīgas Austrumu kliniskā universitātes slimnīca, kā jūs prognozējat, kā sagaidīsiet Ziemassvētkus? Ceru, ka sagaidīsim ar joprojām tādu cerību, ka situācija uzlabosies. Kad Covid pacientu skaits ne tikai Austrumu slimnīcā, bet Latvijā kopumā mazināsies un lēnām slimnīcas varēs ieiet ierastajā darba režīmā un nodarboties ar savu profilu pacientu ārstēšanu un darīt to, ko mēs vislabāk, mūsu mediķi, māsas, ko vislabāk dara. Un ko noteikti izturība gan jums, gan visiem mediķiem spēku, izturību, veselību, protams, un lai piepildās. Jā, paldies šorīt par sarunu. Paldies. Šorīt sarunājamies ar Rīgas Austrumu kliniskās universitātes slimnīcas valdes priekšsēdētāju.